Labdien, kolēģi! Kā jau Aija minēja, mēs bijām šajā pilotprojektā iesaistīts kā novads. Jo novads esam salīdzinoši mazs, un mūsu novadā ir 4 skolas, 1 vidusskola un 3 pamatskolas. Un mūsu uzdevums bija sasaistīt kopā visas 4 mācību iestādes un pilotēt šo projektu 2,5 mēneši. Tāpēc manis tālāk stāstītais ir nu, teiksim tā, 3 mēnešu pieredze, pilotējot šo projektu, un lai jūs nenobaida tabula, kuru arī es jums rādīšu, jo tiešām mums bija jāietilpinās konkrētā laika nogrieznī. Par ko es šodien runāšu? Es runāšu par šiem ieviešanas principiem, kuri droši vien jums visiem ir zināmi. Tas ir līdztiesīgums pieejamībā, visu skolēnu iesaiste, tradicionālā un laikmetīgā līdzsvars, saikne ar tiešo mācību procesu, kas, manuprāt, ir ārkārtīgi svarīgi, un par to es arī vēl runāšu, sekmē to, lai veiksmīgi tiktu ieviests standarts, gan jau tas standarts, kas mums ir uz robežas, gan arī jau jaunais mācības standarts, lai būtu saskaņota rīcības starp izglītības un kultūras iestādēm, un, kas nav mazsvarīgi, tad vietējā atbildība un piederības apziņas veicināšana. Sākām mēs ar plānošanu. Šādi izskatījās mūsu tabula. Nu, mēs uzskatījām, ka tas ir mums veiksmīgākais veids, kā pārredzēt laukumu, kā saplānot projekta aktivitātes tā, lai šajās aktivitātēs tiktu iesaistīts katrs skolēns un lai būtu aptvertas visas jomas. Nu, un tas mūsu plāns tad bija tāds, ka mēs novadpētniecības jautājumus centāmies iekļaut mācību stundās, un arī to turpinām tagad, un daudz strādājam pie tā, kā tad varētu izskatīties mūsu vietējā skolas soma, ko no tā, kas ir mums svarīgi, mums obligāti vajadzētu iekļaut ikdienas darbā. Savukārt kultūras mantojumu mēs atstājām klašu ekskursiju pārziņā, tātad vairāk audzinātāju pārziņā. Un par ļoti būtisku mēs uzskatījām skolotāju izglītošanu. Jo prasīt, lai skolotājs būtu vienlaicīgi kompetents tik ļoti daudzās jomās, laikam ir grūti, un apjautājot savus skolotājus, viņi atzina, ka tomēr viņiem trūkst iemaņu kvalitatīvi analizēt mākslas darbus un kvalitatīvi ar skolēniem pārunāt mūsdienu kino. Un tādēļ jūs redzat šīs divas sadaļas, ka mēs skolotājus izglītojām vizuālajā mākslā un kino jomā, kā arī tikāmies ar savu vietējā muzeja speciālistiem, lai viņi kārtīgi izstāstītu, kā tad ir viņu pakalpojumu piedāvājums skolām attiecīgajām grupām. Jo it kā liekas ir jau mūsu mājaslapas un mēs tur pat dzīvojam, bet kaut kā ikdienas steigā tas ļoti ātri aizmirstas un tādēļ ik pa laikam to vajadzētu atkārtot. Protams, kad var plānot arī savādāk, bet šāda tabula palīdz, manuprāt, ļoti labi redzēt aktivitātes, kuras ir piedāvātas katrai klašu grupai. Un liekot, teiksim, nākošā gada plānojumu klāt, mēs varētu paskatīties, lai tās aktivitātes neatkārtojās, lai nav tā, kad, piemēram, pirmā klase, tā, kad bērns mācās pirmajā klasē, viņam ir aktivitātes mūzikā, viņš mācās otrajā klasē, viņam atkal ir aktivitātes mūzikā, bet lai šos 9 gadus, ko viņš pavada pamatizglītībā, viņam būtu pieejami visu šo nozaru, nu, iespēju piedzīvot šos pasākumus. Runājot par veiksmēm, kāds mēs saskatījām veiksmes, protams, tā bija bērniem iespēja piedzīvot un iespēja līdzdarboties. Jo izvēloties aktivitātes, mums nebija šī iespēja, kas tagad ir pilotu skolām, kad ir jau gatavi piedāvājumi, mums šie piedāvājumi bija jāmeklē pašiem. Un maz tajā brīdī Latvijā bija maz kolektīvu, kas piedāvāja to līdzdarbošanās aktivitāti. Lai tā nebūtu tikai teātra izrāde, bet lai pēc tās teātra izrādes kaut kas vēl sekotu, vai arī, ja tā ir tikšanās ar dzēnieci, lai tad arī būtu kāda praktiska darbošanās šīs tikšanās laikā. Bērniem bija iespēja vērot, kā top mākslas darbs, kā top izrāde koncerts, tad redzēt šo tapšanas procesu. Un šeit jau runā iepriekšējie runātāji par karjeras izglītību, tad šis ir ļoti būtisks aspekts.
bija, nu, tā kā mēs jau teicām, mēs esam mazs novads, tad ir šī iespēja sadarboties dažādu skolu skolēniem. Un, protams, arī skolotājiem, un šīs sadarbības aspekts ir ārkārtīgi svarīgs. Jo, ja vienā novadā ir vairākas mācību iestādes un novads ir mazs, tad, manuprāt, tikai un vienīgi ir racionāli visiem iet kopā, nevis katram šīs aktivitātes veidot pie sevis. Ir savādāk, ja skolas ir lielas, tad, protams, zāles ietilpība un citi apstākļi varbūt to neļauj, bet arī tad, ja pasākums ir paredzēts kādai vienai konkrētai klasē, tad varbūt arī var apvienoties blakus esošās skolas. Tas deva brīnišķīgu iespēju skolotājiem paskatīties uz mācību procesu savādāk un paplānot savu mācību stundu drusku savādāk. Es esmu dzirdējusi, ka daudz kolēģi saka, jā, bet nu, tas taču traucē mācību stundas un viela un tā. Protams, tam visam var piekrist, bet mans arguments ir tāds, ka ja skolēns sēž 40 minūtes stundā, vai tiešām mēs visi esam pārliecināti, ka viņš ir 40 minūtes ir ar mums? Un vai viņš aktīvi darbojās šai stundā. Un tad varbūt kāda šāda pasākuma apmeklējums viņām ilgtermiņā dod daudz vairāk. Jo es atceros savā bērnībā pamatskolā brīnišķīgās filharmonijas lekcijas, kad es pirmo reizi kā lauku bērns iepazinu simfonisko orķestri, es iepazinu baletu, es iepazinu pasaules kino un man tādas iespējas vecāki nevienmēr varēja nodrošināt. Man to deva skola. Svarīgi, lai šīs aktivitātes, protams, ir sabalansētas, un mums izdevās sabalansēt gan to tradicionālo, gan mūsdienīgo. Jo arī runājot par simtgadu, mēs bieži dzirdam, nedrīkstam ieslīgt pagātnē. Un, manuprāt, tikai un vienīgi ir veiksmīgi tad, ja mēs skatāmies uz priekšu, bet neaizmirstam pagātni. Un, protams, arī tas, ko runāja jau iepriekšējā lektora profesora Karinē, ka ir notikusi pedagogu kultūras izpratnes kompetences pilnveida. Jo arī, ja jūs lasat no jau mums pieejamo projekta apspriešanas daļu, tad jūs redzat, ka tomēr šī kultūras izpratne ir ļoti bieži iestrādāta jaunajos stundu modeļos. Atgriezeniskā saite, šeit es gribētu drusku pakavēties ilgāk, jo es neteikšu, ka mēs tā iepriekš nedarījām, mēs darījām. Bet bieži vien šī atgriezeniskā saite nebija gana kvalitatīva. Mēs vairāk lūdzām bērniem uzrakstīt uz lapiņām, kas viņiem patika, ko viņi iemācījās. Un tad brīžiem dusmojāmies, ka viņi tā pamatīgi to nav izvērtējuši. Un darbojoties šajā pilotprojektā, mēs sapratām, ka bērnam ir jāmāca saprast un ieraudzīt to, kas viņam ir tā kā derīgs viņa tālākai dzīvei. Un ar 10. Klasi mēs tiešām tā arī darījām, ka mēs uz tāfeles noskaidrojām, ko mēs darījām pirms šī pasākuma, sarakstījām sarakstu, ko mēs darījām pasākuma laikā, un ko mēs darām tagad? Un tad vilkām paralēls. Praktiski notika arī mācīšanās par domāšanu. Un tas viņiem arī palīdzēja saprast, ko viņi konkrēti iemācījās. Vai tas ir muzejs vai izrāde. Jo bieži vien mācību procesu viņi izpratnēja tiešām mācību stunda, bet šī neformālā izglītība vai šīs mākslas aktivitātes viņi uzskata vairāk kā par izklaidu nevis mācīšanās procesu. Nu, un tad jau arī mēs, ja mēs saliekam šīs pirms un pēc aktivitātes veiksmīgi kopā, tad mēs arī pilnveidojam un ietekmējam mācību procesu. Vairāk mēs esam arī skolā eksperimentējuši un esam nonākuši pie slēdziena, kad tā kvalitatīvi tas notiek, ja ir apmēram vismaz viena mācību stunda pirms un vismaz divas mācību stundas pēc. Lai tiešām mēs, lai visas puses saprastu, kas tad īsti ir noticis šī pasākuma laikā, ko jaunu viņi ir iemācījuši, kur iemācījušies, kur dzīvē viņi tālāk to var izmantot. Kādas mēs redzējām izaicinājumus runājot par skolu? Pusaudžu vecumā noteikti tā ir nepieciešamība pilnveidot sadarbību ar vecākiem un informēt viņus par skolas somas piedāvātajām iespējām un arī par ģimenes nepieciešamo atbalstu. Jo mēs it kā domājam, ka viņi ir lieli un viņi paši pieņem lēmumus, bet bieži vien tad, kad skolotājs piedāvā kādu aktivitāti, ja viņiem nav šī iepriekšējā sagatavotība un iepriekšējā pieredze, viņi saka, nē, mēs to negribam.
Un pēc tam, kad mēs runājam ar vecākiem, tad vecāki, viņi to informāciju nemaz līdz vecākiem mājās nav aiznesuši, ka tāda iespēja ir piedāvāta no skolas puses vai no audzinātāja puses. Un vecāki saka, ja mēs to būtu zinājuši, mēs būtu pārunājuši ar bērnu un lēmuši varbūt savādāk. Tā kā šeit mēs arī redzējām, cik tomēr ļoti daudz ir jāstrādā ar vecākiem. Un arī šī informēšana par šīm iespējām, kādas vispār ir arī ģimenēm savā brīvajā laikā, kādas aktivitātes viņi varētu apmeklēt. Jau runāju par skolotāju apmācību un, kā es sapratu, arī projekts paredz skolotāju tālāk izglītošanu par šiem jautājumiem. Un vēl mēs nonācām pie secinājuma, ka nezinu kāpēc, vismaz pie mums, domā, ka vislabais notiek Rīgā. Un ka vairāk mēs tiecamies braukt uz Rīgu un apmeklēt tos pasākumus, kas notiek kaut kur citur, bet bieži nenovērtējam to, kas notiek pie mums. Un simtgadus un citu projektu sakarā mazajās pilsētiņās Latvijā notiek brīnišķīgi pasākumi. Ciemojās koris Latvija, Vestards Šimkus spēlē koncerts. Un kaut kā mēs nesasaistam to, ka mēs ar savu klasi varētu vakarā arī aiziet uz šiem pasākumiem, kas notiek turpat pie mums, un varbūt netērēt šo naudu transportam. Ir brīnišķīgs mākslinieki izstādes, un neviens nav teicis, ka arī mākslinieki savus darbus nevarētu izstādīt skolā. Un mēs arī plānojot šīs aktivitātes tiešām izvēlējāmies, ka mēs mākslinieks aicinājām pie sevis. Bet šeit tie var būt dažādi pasākumi. Nu, protams, teātri izrādes, opera izrādes vai baletu mēs neatvedīsim uz vietējo pašvaldību. Un arī muzejas mēs neatvedīsim pie sevis. Un tie sadarbības ceļi var būt dažādi. Un, protams, jau manis pieminētās pirms un pēc pasākuma aktivitātes. Domājot par pašvaldību, šeit ir lielākā daļa no jums ir koordinātori, kas koordinē šo procesu tālāk pašvaldībās, tad, manuprāt, ļoti būtiski ir skatīties, vai tie līdzekļi, kurus piešķir valsts, tiešām tiek mērtiecīgi izmantoti, lai ar šo pasākumu palīdzību paaugstināt mācības stundas kvalitāti, lai viņi būtu saistīti ar attiecīgā klasē apgūstamo mācību vielu. Un šeit būtu jābūt ļoti lielai pašvaldības un skolotāju savstarpējai sadarbībai. Nu, viens piemērs, es tikai nejauši uzzinu, ka 9. klase ir aizbraukusi ekskursijā un apmeklē Rīgā Čekas māju. Un es audzinātājai saku, kāpēc tu man nepateici, mēs taču varējām sarunāt, ka mēs vēsturē to mācīsimies pēc jaunā gada. Un tad būtu tikai loģiski, ka tad, kad mēs mācāmies, viņi aizbrauc un apskata šo vietu. Nu, tagad es pieņemu, ka viņi apskatīja, viņi, protams, ieguva daudz ko, bet vai viņiem radās tāda izpratne par to, kas tur bija, ja viņi vispār to vēl vēsturē nav mācījušies. Tātad šeit ir šī sadarbība un plānošana ļoti būtiska. Vēl tāds vērojums, ka plānojot ekskursijas, mēs bieži vien tā kā vairāk uzmanību pievēršam tam, kur jau mums ir tādas iestaigātas takas, kuras mēs paši skolotāji ļoti labi zinām, izprotam. Un zinām, ka kolēģi tur ir aizveduši savas klases un uzprasam, kas tad tur bija un kā tur bija un saņēmuši labas atsauksmes. Mēs arī tur braucam. Un Latvijā ir gana daudz, es tādu varbūt nevisai labu vārdu lietāju, nepopulārus objekts, bet domājot par to ne tāpēc, ka viņi ir slikti, bet vienkārši tās nav tās iestaigātās takas. Tad meklēt šīs neiestaigātās takas, lai tiešām mēs apzinātu Latviju kopumā ne tikai jau tos populāros turismu objektus, kurus mēs visi ļoti labi zinām. Un īpaši tad, ja mēs braucam uz teātri izrādēm, tad, protams, paņemt 50 vietīgu autobusu noteikti daudz lētāk. Un kāpēc, braucot no Brocēniem uz Rīgu, mēs nevarētu piestāt Blīdenes skolā, kas ir ceļa malā, un paņemt viņu skolēnus līdz un braukt kopā. Līdz ar to autobusu ir mazākas izmaksas un arī skolēnus atraudzējas. Un, protams, izstrādāt pašiem savos novados un pilsētās savas skolas somas. Un šeit es gribu parādīt divus paraugus, ko mēs esam jau izdarījuši šogad uz 18. novembra svētkiem. Katrs mūsu novada skolēns saņēma tādu novada pasi, es daru Latviju.
Un šajā pasē mēs aicinām vairāk skolēnus izzināt to, kas notiek mums apkārt, bet, protams, arī to, kas notiek citur. Un ir tādas sadaļas ar mūsu novada simbolu, tātad aktivitāte, gūtā atziņa šīs aktivitātes laikā, norises vieta un arī apliecinājums, ka tiešām es tur esmu bijis. Tātad skolēns var šo pasi pildīt individuāli, tur, kur viņš viens pats ir devies, viņš var pildīt šo pasi kopā ar savu ģimeni, un viņš var pildīt arī kopā ar klasi. Un kāpēc mēs tā arī var pildīt kopā ar klasi, jo, protams, lai nav tā, ka klasē ir bērns, kuru vecāks nekur neaizved, un līdz ar to viņam it kā nav ko ierakstīt šajā pasītē. Tātad arī jāapmeklē skolas pasākums vai novada pasākums, tad šī pasīte tiek pildīta, un pēc tam audzinātāju stundās ar skolotāju tiek aprunāts, kur mēs esam bijuši, ko mēs esam iemācījušies, jo svarīgi ir pārunāt to, ko mēs esam iemācījušies. Un otra sadaļa, kas ir mūsu labie darbi Latvijai, es daru Latviju. Un speciāli paņēmu līdz 12. Klases burtnīcu, kurā skolēni raksta savus labos darbus, arī kultūras apmeklējums, labos darbus Latvijai. Un varētu likties, ka tas ir tāds mazo klašu pasākums, bet nē, mums 12. Klase ir tieši viena no cītīgākajiem rakstītājiem. Un tad viņi šajā te burtnīciņā ieraksta, kādu labu darbu viņi ir izdarījuši Latvijai. Tur ir gan tāds gan apliecinājums, ir gan fotogrāfijas, gan nu, kā, vai uzlīmīti, un savus pārdomus par šo labo darbu. Nu, tas ir tas, kā mēs cenšamies aktivizēt skolēnus, izmantot tās vietējās iespējas un to lokālo sasaistīt ar globālo. Tā, paldies jums!